Lidostā bez komandas personāla šodien kopā pulcējās vietējā čempionāta pārstāvji, kā arī pāris ārvalstu klubos spēlējušie futbolisti. Viņu vidū arī iepriekš traumētais uzbrucējs Deniss Rakels. Pēdējo reizi izlases rindās viņš bija vien 2015. Gadā. Traumas dēļ valstsvienībai šoreiz nepalīdzējis pussargs Artūrs Zjuzins. Tā kā Latvijas čempionātā atgriezušies vairāk izlases līmeņa spēlētāji, valstsvienībā vairāk kā pusi futbolistu pārstāv virslīgu. Tā skaitā arī pēdējā brīdī izsaukti Aleksandrs Solovjovs, Ģirds Karlsons un Mārcis Sošs. Jūtos pats labi, sagatavojos labi sezonai, maz mikrotraumas un traumas patraucēja sagatavoties vēl labāk, bet caur spēlēm jau esmu mazliet ieskarējies un domāju, ka nevajadzētu būt nekādām problēmām. Kārtējo reizi valstsvienība visu sagatavošanās posmu aizvadīs ārzemēs. Šoreiz Nionā, vien nepilni 30 km attālumā no spēles norises vietas Ženēvas. Bet, ņemot vērā kādu laiku apstākļu šobrīd, tad es domāju, ka Šveicē ir krietni labāk tie apstākļi. Un cik saprotu, ka arī tās izmaksas nav tik lielas un visi komandi var tur savākties kopā būt jau spēles vietā. Tas ir liels pluss mums. Spēle ar Šveici Latvijas valstsvienībai šo sestdienu 7:00 vakarā. Mačs tiešraidē LTV 7 jau no 6:30.